Re, viss ēters ir te! Uzvārdi ir daļa no latviešu identitātes, turklāt tie katrai valstī ir unikāli. Ar šādu pārliecību pirms vairākiem gadiem pētnieki sāk analizēt un apkopot latviešu uzvārdus. Un tagad izdota trešā, pēdējā vārdnīca – latviešu uzvārdi arhīvu materiālos Vidzeme. Desmit gadus deldētas bikses uz Latvijas valsts vēstures arhīvu krēsliem. Tā prezentējot pētījuma noslēdzošo daļu, smej grāmatu autors Ilmārs Mešs. Tie, kas nav baznīcas grāmatas lasījusi, tur var kaklu nolaust, jo gribās izlasīt to, kas nav iespējams izlasīt. Bet jālasa ir tikai uzvārds un ja vajag vēl to vārdu, mājvārdu, viss. Lai enciklopēdiskais krājums par latviešu uzvārdiem taptu, pētnieku komanda strādājusi ar tūkstošiem uzvārdu. Ja mēs te saliktu tās mapes uz šī galda, nu, man liekas, mums vajadzētu kādus 10 šādus galdus un līdz grieztiem. Nē, varbūt pat vēl vairāk, jo tātad mēs runājam par 1,5 miljonus cilvēku, kas ir Latvijā dzīvojuši ārpus Rīgas 1935. gadā. Un par katru no viņiem ir saglabājušās personas kartītes. No šīm kartītēm, kā arī citiem avotiem, piemēram dokumentiem no muižu revīzijas 1826. gadā, pētnieki izdarījuši secinājumus arī par Vidzemes pusē sastopamajiem uzvārdiem. Man bija interesanti skatīties, kā mājvārdi pārtopa par uzvārdiem. Interesantāk piemērot Sasvainas puses, tur bija divas saulīšu mājas. Un attiecīgi divi saimnieki, viens pieņēma uzvārdu Saulītis, otrs arī acīm redzot gribēja mājvārdu par savu uzvārdu, bet Saulītis jau bija aizņemts, tā kā nevarēja, un viņš pieņēma uzvārdu Mēnesis. Nu skaisti viņi ir, piebalgā tur Šāvējs un Dzinējs, Malienā Kalnavārna, Lejas Blusa, citur kaut kur Vārtu kapteinis, Lablaiks, tad man ļoti mīļš ir Krūtkrāmelis. Nav tāds piedauzīgs, bet tas ir garšvielu tirgotājs vāciski. Jā, bet latvieši viņi mazliet pārmainījuši, ka tāds, kas gramstās gar. Gandrīz katra latviešu uzvārds kādā no šīm vārdniecām esot atrodams. Arī RTV pārliecinājās, ka grāmatā orientēties ir visai vienkārši, jo tā papildināta ar skaidrojumiem, informatīvām kartēm un attēliem. Ir kaut kādi daudzi tūkstoši, kas ir ar šķirkli, kuram ir informācija, cik cilvēku ar šo uzvārdu, cik kādās izcelsmes vietās. Neiet runa par mūsdienām, bet pirmskara. Par Vidzemes uzvārdu krājumu un arī projektu kopumā Valmieras integrētajā bibliotekā izteicās vēsturnieki, valodnieki, geogrāfi un demogrāfi. Un interesantiem bija sagatavot arī Viktorīna. Grāvelsins, Lūsiņš, Kārīkša, Diki, pilni visi! Jā. Sējumi šobrīd pieejami bibliotekās Latvijā. Latviešu valodas aģentūra iecerējas uzvārdu sarakstus digitalizēt, lai būtu brīvi pieejami arī internetlietotājiem. Santa Adamsone, Mārtiņš Jākabsons, RTV.